Čau, visiem! Esam American Truck Simulatorā, Huronā, turpatās, kur tika pabeigts iepriekšējais darbs. Un redzu, ka mums ir paņemts mūsu nākamais darbs, tas pats uzņēmums, kuru mēs aizdevām iepriekšējo kravu. Brauksim uz Sacramento un vedīsim augļu sulu. Ja nu jābrauc, tad jābrauc. Kā baigi varianti būt, ne? Mums ir iedots normāls kravinieks, tikai 140 tūkstoši nobraukums. Ļoti Turn left. labi. Normāli, pēc īstētaņa aizbraukums. Nepilnīgi 200 jūdzes ceļā. Normāls kravnieks ar navigāciju iekšā. Tas man dar. Nu, brauks skatīsies, cik ļoti, nezinu, kalnēts līgumēs ir. Šis brauciens mums pagaidām izskatās, ka ir normāli. Izskatās, mums vedi atpakaļ uz lielo šoseju. Jā, griežamies pār labi. Mēs varētu šitā bildu uztaisīt ātri. Uzreiz brauciens sākumā, lai neaizmirstas, ne? Tā lai šie te ventilatori, ne, bet vēja ģeneratori arī redzami. Būs ok. Atbrauksim pār šoseju, tad arī es griezīšu viņu kreisi. Nevajag uz mariņu tik ļauti uz tevi. Drusiet viņu varētu saņemties šitas kravinieks. Mēs drusiet viņu atrāk varētu savu kustēties. Būt baigi forši. Šitā turpinājot braukt un pagod piedalījums. Mēs saņemsim šajā brauciņā. Jā, šitā ir tās jūrās strauši manevrs. Kādreiz nezinu, kurš vienu vai otru aiztērā. Nē. Dārbā.
bijis tā, kā tam jābūt. Tā, kamērā tu pagaidīsi drucītiņu. Tad draugus priekšā, ka mums tā drucītiņu tā draugus netīs. Es darīju ļoti tīru un labi. Tad mēs mīrām savu ceļu uz Sakramento. Nav baigi interesantais braucams pagaidīt. Ēšt šoseja un grūtā taisnē. Un pelnīgi jāieslēdz kruīs kontrolu. Vai vēl tā kāds kontrolu. Kaut kas notiek jābūt tur. Nē, nav jābūt no šoseja. Mūsu šoseja ir atceļš uz Sakramento. Maksāt katram no auto ražotājiem un visiem pārējiem brendiem, kas man ir, lai izmantot un spēlē un baigais piķis. Mierīgi, mierīgi viss. Mierīgi nedēļas nogalē, mierīgi braucēts. Es esmu priekšā ar Sakramento, ne? Tā, un tad nākam būt. Jā. Tā, viņš arī ir. Labi, es esmu būt. Turn left.
lai mēs mustangus nenonesam abejas jaunas nodas. Nu, piedodiet, tā nebija baigi plānos. Nē, nē, es aizskanšu baigi apēmējies, es aizbraucu tālāk. Nenāca kaut vies. Sāčuk varbūt jābūt, ko ne? Nu, nē, ziemā sāčuk labai gudrā doma. Pagriezien nomierinās uz Valbertu. Rīkais Valberts. Gan jau, ka Valberts ir Valmarts. Lūdzu, Vilbert, Valbert, Valmarts, lai arī kas tu patiesībā būtu. Excelents darbiņš ar visu to, ka mēs mustangu tur nonesām drusītiņu. Reiz normāli, viss tiek kontrolēts. Tā kā... Šitā darbiņu mēs esam pabeiguši. Meklēs nākamo darbiņu. Brauks skatīties, kas un ko un kā nākamajā reizē. Un paldies, ka noskatījies. Drīkst atstāt laiku, neiebildīšu galīgi. Un jā, tiekamies nākamreiz. Čau, čau!